Re, viss ēters ir te! Par vienu no Ukrainas bēgļu maršrutiem pēdējās nedēļās arvien biežāk kļūst Igaunijas pilsēta Narva. Tur ierodas tie, kas no Krievijas okupētajām teritorijām cenšas tikt laukā šķērsojot Krieviju. Viņiem nākas iziet tā saukto filtrāciju, pazemojošu pārbaužu procesu, ko ieviesuši Krievu okupanti. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Šī ir vieta, kur Krieviju un Igauniju atdala robežupe. Šajā krastā ir Igaunijas pilsēta Narva, bet otrā pusē Krievijas Ivangoroda. Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā, te Narvā Igauņi savā robežpunktā ir reģistrējuši jau vairāk nekā 24 tūkstošus ukraiņu. Te beidzot nokļuvušiem drošībā ir gan prieks par izglābšanos, gan sāpes par pārdzīvoto. Bail bija braukt caur Krieviju, saka Katerīna un viņas ceļa biedras. Šausmīgi ņirgājas, pat nevaru ar vārdiem izstāstīt. Vislielākais uztraukums bijis par to, ka Krievi atklās, ka viņas vīrs karo Ukrainas armijā, bet ilgāk palikt okupētajā Hersonā arī nevarēja. Produktu trūkst, cenas pieaugušas trīskārt, darba nav, skola ir slēgta, nekā nav. Viņi referendumu grib taisīt, ka mēs esam par Krieviju, ka mums vajag Krievu pasauli. Krievu pasauli, kas visu ir sagrāvusi. Mūs pratināja stingri, pārbaudīja telefons, fotogrāfijas, ar ko bijusi sarakste. Arī tie, kas jau nonākuši bēgļu centrā, lai pirms tālākā ceļa uz brīdi šeit atpūstos, stāsta par filtrācijā pārciesto. Vairāki militāristi un tu viens sāk iztaujāt, ielien telefonā pārbauda tetovējumus uz ķermeņa. Vai nav kādu nacionālistisku zīmju, vai no kādām armijas vienībām skatījās, vai ir ložu atstātas rētas uz ķermeņa. Tomēr Krievijas pusē sastapti arī tādi krievi, kas atzīst vainu par ukraiņiem nodarīto. Apstiprina, ka viņi uzskata krievus par agresoriem. Viņi pilnībā pieņem šīs puses pozīciju. Nezinu, varbūt viņi kaut kā tā cenšas atdarīt cilvēkiem ar savu laipnību. Un spriežot pēc viņu teiktā, viņi grib pamest Krieviju. Bet ir arī stāsts par nu pat piedzīvotu cietsirdību, kad Krievijas pusē pirms pašas robežu pārējas kādai grūtniecei ar divgadīgu bērnu uz rokām nācās stundām ilgi gaidīt, kamēr pratināts ģimenes tēvs. Viņa zaudēja bērnu, notika spontānais aborts. Arvien nav zināms, kāds ir viņas vīra liktenis. Bēgļu plūsma it īpaši no Mariupoles un citām okupētajām vietām ir arvien pieaugusi un tagad te dienā ierodas ap 200 bēgļiem. Nonākuši Narvā, bēgļi parasti visai neilgi šeit uzturs pēc ceļa un tad jau dodas tālāk pārsvarā uz Rietumu Eiropu. Esmu jūrnieks ar pieredzi gan kā kuģa stūrmanim un matrozim. Esmu jūrniecībā daudz pieredzējis, tādēļ gribu turpināt karjeru. Bet arī saglabāt cerību atgriezties Ukrainā gribas. Tam ostalās moja sirds. Tur palika sirds. Tāda ir sajūta šobrīd, sākot dzīvi no jauna. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Narvas, Igaunijā.